Kā pazaudēt 100 miljonus? Pēc ārkārtīgi pieticīga starta pirmajā kārtā Satiksmes ministrija pērn Eiropas Savienības militārās mobilitātes fondam iesniedza vairāku projektu finansēšanas pieteikumus. Lielākais no tiem bija par 100 miljoniem eiro tiltam pāri Daugavai pie Salaspils Rail Baltica ietvaros. Taču, kad rudenī pieteikšanās noslēdzās, bija skaidrs, ka 100 miljonu vērtais pieteikums nav atbilstoši noformēts, un tādēļ pēc būtības tas nemaz nav skatīts. Tagadējais satiksmes ministrs to sauc par nepiedodamu kļūdu. No savas puses var teikt, ka šis jautājums turpmāk būs zem manas kontroles un arī mēs sāksim gatavot laicīgi jaunos pieteikumus. Pieteikšanās finansējumam noslēdzās pērn septembrī. Bijušais satiksmes ministrs par notikušo ir izvairīgs un sākumā iesaka atbildību meklēt pie jaunā ministra, pēc tam pie ministrijas ierēdņiem. Tas ir ministrijas iekšējas darbības jautājums, un es nezinu, cik daudz vajag par to, nu, kā saka, to netīro veļu mazgāt. Bet tie ir 100 miljoni. Jā, tieši tā. Tāpēc arī tur bija viss sākot no augšas līdz apakšai, tātad dienesta izmeklēšana, paskaidrojumi no valsts sekretāra par to, kāpēc, kas tur ir noticis un tā tālāk. Dienas izmeklēšanas rezultātā divas ierēdnes pazemināta samatā, kā arī pilnveidota ministrijas iekšējā kontrolas sistēma. Taču 100 miljoni Rail Baltica projektam būtu nozīmējuši daudz, jo tieši paredzamā finansējuma trūkums ir kļuvis par gadsimta objekta vienu no lielākajām, bet nevienīgo problēmu. Iepriekšējos gados ziņojumos valdībai gan vēstīts, ka kopumā projekts virzās labi. Pie galda sēdinot visus iesaistītos, tā aina, kas pavērās, bija pavisam savādāk. Ja tad 4-5 gadus tiek kavēti projektēšanas termiņi, no 2000 vajadzīgajām būvatļaujām atsevināts ir 200, neskaidrība par šīm finansējuma apjomu, par finansēšanas modeli, ja, un zinām riski, ka darbi kaut kādā brīdī varētu būt pārtraukti vai būt saraustīti, ja, jo mēs esam atkarīgi no tā, ko piešķiriet. Tajā laikā, kad mēs gatavojam šo speciālo Rail Baltica likumu, tajā sākotnējā versijā bija, protams, iekšā daudz radikālāk priekšlikumi, kas ļautu ātrāk virzīt projektu uz priekšu, bet nu, visā šajā valdības saskaņošanas periodā un pēc tam arī Saeimā, nu, tā stratēģija tika izvēlēta tāda, ka mēs atrisinām to, ko mēs varam atrisināt, tos jautājumus, kas tajā brīdī ir pieņemami visām pusēm un ejam uz priekšu. Šobrīd lielākais iesāktais Rail Baltica būvobjekts ir centrālās stacijas kompleks ar tiltu pāri Daugavai. Sākotnēji ar projektētāju un būvnieku Bererix noslēgtā līguma summa bija 430 miljoni eiro. Pa trim gadiem līgums apaudzis ar papildu darbiem par vēl gandrīz 100 miljoniem un nu jau pārsniedz pusmiljārdu. Vēl jāpieskaita būvdarbu izmaksu indeksācija atbilstoši inflācijai, kas varētu būt vēl ne mazāk kā 100 miljoni. Līguma izpildes gaitā mēs esam sastapušies ar nepieciešamību pilnveidot būvprojektēšanas prasības. Ir vadlīnijas izveidotas, kuras atbilst stingrākiem sprādziendrošuma prasībām, stingrākām eksploatācijas prasībām un arī daudzas funkcionālās prasības arī ir uzlabotas. Starp papildu darbiem ir bagāžas transportēšanas iespējas no stacijas pataisno uz galamērķi, pasažieru platformu paaugstināšana, arī īpašas ventilācijas sistēmas, kam pasažieri būtu jāpasargā no uzbrukumiem ar ķīmiskām vielām. Sākotnējā līgumā nav bijusi ne dzelzceļa signalizācijas sistēma, ne divi papildu sliežu ceļi, kas vajadzīgi iekšzemes maršrutiem, un tie izmaksās vairāk nekā 30 miljonus. Savukārt 54 miljoni papildus vajadzīgi izmainīto tehnisko prasību un darbu izpildes laika dēļ, ko sīkāk aprakstīt ir sarežģīti. Pasūtītais noliedz, ka ietu projektētāji pavadā un uzsver, ka vadlīnijas nosaka Baltijas valstu kopuzņēmums RB Rail, kas tās grozīs jau 17 reizes, kam attiecīgi seko arī simtiem izmaiņu tehniskajās prasībās. Bez augušām izmaksām ievērojami pagarināt arī būvdarbiem sākotnēji noliktie termiņi. Mums ir noteikti zināmi darbi, kas ir gājuši daudz lēnāk, jā, tādēļ, ka no šī finansējuma nav. Ja pareizāk sakot, nav skaidrība par šo, vai teiksim, tas tiks iekļauts līgumā vai ne.
Mums ir bijuši ļoti ilgas sarunas un vienošanās par šiem līguma pielikumiem, kas nereti ir pat līdz pusgadam. Tas, protams, nepalīdz tempam. Ja? Šobrīd izskatās, ka lielākie jautājumi ir atrisināti. Mēs ejam savā ziņā ar tādu labu, vienmērīgu tempu uz priekšu. Tas sākotnējais līgums bija par 430 miljoniem. Šobrīd ir līguma summa 523 miljoni. Tātad ir līgums par 523 miljoni, cik daudz pretī tam ir naudas? Es skaidri pateikšu, šobrīd nevaru. Šobrīd mums ir tie pieminētie aptuveni 200 miljoni, kas ir tā nauda, kura mums līdz šim ir saņemta un par ko ir veikti pasūtījumi. Faktiski tas nozīmē, ka darbs līdz gada beigām. Finansējums ir viens no iemesliem, kādēļ šonedēļ valdībā sanāca īpaši Rail Baltica problēmu risināšanai izveidota komiteja. Gada beigās plānots beidzot sākt arī sliežu izbūvi, līdz tam vēl jāatpērk gandrīz 2000 zemes īpašumu. Šobrīd Rail Baltica finansējums pamatā nāk pa porcijām no īpaša Eiropas infrastruktūras savienošanas fonda, kas projekta attīstīšanu padara kampaņveidīgu. Satiksmes ministrija kā iespējamu risinājumu redz priekšfinansējumu piesaistīšanu, lai darbi nebūtu jāpakārto naudas plūsmai, taču tas nozīmētu, ka nauda tam jāatrod. Finanšu ministrs saka, budžetā tādas iespējas nav, turklāt budžeta gatavošanas laikā šī problēma vispār tikusi noklusēta. Man tā pirmā brīdī liekas, ka projektēts ir viss, ko gribas. Un nevis kontekstā, kam ir resursi, bet tad mēs to gribam un to gribam un to gribam. Un es domāju, ka tā situācija nonāks līdz tam brīdim, kad mēs varēsim nofinansēt. Visticamāk, visu pilnā apmērā mēs nevarēsim, bet tad mēs varēsim ļoti skaidri nodrošināt to, kas mums visiem ļoti nepieciešams strateģiski, lai tas vilciens, tā teikt, var izbraukt cauri un droši vien, ka pēc tam būvēs kādas atsevišķas lietas klāt. Ja sākumā pieļāva, ka Rail Baltica Latvijas daļa varētu izmaksāt ap 2 miljardiem eiro, tad šobrīd publiski jau izskan 6 vai pat vairāk miljardi.